sveicināti, ir pirmdienas vakars, un tas nozīmē to, ka nākamajās 40 minūtēs ne tikai jūs, bet arī seši brīnišķīgi erudīti maza stresa apstākļos meklēs atbildes uz 20 jautājumiem. Šovakar VIP spēlē pusfināls. Tajā piedalās Gati komanda. Gatis Kampernaus, komandas kapteinis, turisma vadības bakalaurs, pabijis vairāk kā 50 valstīs kā gids, specializējies uz Dienvidāziju, ir Polijas fans, daudz par šo valsti rakstījis, stāstījis, ceļošana ir vaļasprieks arī ārpus darba, patīk baudīt vīnu, vērot sporta spēles un sporta prognožu spēles. Ivars Bērziņš, ceļojuma organizators, pārzina Ziemeļvalstis un Krieviju, kā arī Taizemes dabas un vēstures bagātības, salas un kūrortus, gatavs paspriedalēt par vispasaules problēmām un to vēsturiskajām saknēm, taču lietas kārto rūpīgi, kaut arī brīvējos brīžos klausās Rammstein, brauc ar laivu un audzina sekotājus un dzeralu. Uldis Klepers, kapteiņa kolēģis, ceļojuma organizators, pārzina dzimto Latviju, kaimiņzemes Lietuvu un Igauniju, kā arī Baltkrieviju un Ukrainu, aizrāvies ar orientēšanās sportu, vieglatlētiku un visa veida bumbošanos un piedzīvojumu sacensībām. Labvakar, Gat! Labvakar! Labvakar! Es saprotu, jūs esat kolēģi. Jā, mēs pārstāvēsim šoreiz mūsu uzņēmumu. Tas nozīmē to, ka jūs esat gīdi un jūs zinat visu, jūs izbraukāšu visu pasauli. Nu, mēs tieši to arī gribam pārbaudīt, vai visu pasaules redzēšana kaut ko palīdz arī šādā spēlē. O, ļoti labi, arī tādā situācijā. Jums pretī Rudolf komanda. Rudolfs Kalvāns, komandas kapteinis, vadības zinātņu doktors, strādā valsts pārvaldē. Vēl aiz vien cenšas labāko no akadēmiskās pasaules ienest valsts pārvaldē un otrādi. Vēlētos vairāk laika mazajam dēliņam, pludmales volejbolam un kādai videospēlei. Sarmīte Podziņa. Divu bērnu mamma vienmēr darbīga un enerģijas pilna brīvajā laikā no darba labs kino, lasa minkrustvārdu mīklas un audzina vīru. Vaļasprieki noteikti ceļošana tuva un tāla, lustīgi atpūta kopā ar draugiem. Andris Garabidovičs, pedagogs ar rūdījumu un stāžu, politika, tiesības un vēstura ir viņa akadēmiskais cīņas lauks ikdienā, kur darbā ar skolēniem atstāja lielāko enerģijas devu. Tomēr laiks atliek arī sporta un mūzikas industrijām. Nepieciešams zināt, kurš ar ko spēlē, kurš kādu albumu izdeva. Lūdzu, Andris jums dos atbildi. Labvakar, Rudolf. Labvakar. Labvakar. Es sapratu, ka jūs saistat pedagoģiju visus. Skola. Skola? Jā, viena skola, jā. Es vienā klasē sēdēju. Paldies Dievam, nē, bet skola, jā, viena mūsu saista, jā. Un tagad jūs gribat vecas atmiņas, jā? Vecas zināšanas celtārā pievienot jaunās? Esam nākuši pēc slavas un uzvaras. Kas mums šovakar pa komplektu? Mums vēl jānoskaidro, kur komanda sāks, Rudolf, jūs ņemsiet man augšējo vai apakšējo. Lūdzu. Augšējo. Augšējo. Rudolf komanda sēž pie pirmā galda un saņem pirmo jautājumu. Gati, jūs esat trīs gīdi. Tas nozīmē to, ka jūs aizbraucat uz kādu valsti, tad tas turists, kas ir autobusā, viņš prasa visu. Jums ir jāzina viss. Tā ir? Ceļošana mums ir liela darba sastāvdaļa un arī kā gīdi mēs praktizējam. Principā jā, jāzina ir... Jācenšās vismaz atbildēt uz visiem jautājumiem, un nu, citreiz ir vienkārši jāapsaka godīgi. Ja tik daudz tu nezini, tad nu, jāatzīstās. Es tikko gribēju vaicāt. Kas noteikti tādā jūs nezinat atbildi? Nu, jā, mēs šoreiz, pieļaukam kolēģi arī, mēs šoreiz necenšamies filozofēt, bet nu, mēs tāpēc labāk cenšamies sagatavoties, lai šādas situācijas nebūtu. Cik kopā pa visiem trim jūs valstīs esat bijuši? Uz ātro, 100? 150? Nu, 100 droši vien būs, jā. O, labi, jā. Labi, jā. Cik pasas esat apmainījuši daudz, jā? Cits arī. Jā, ļoti labi. Rudolf, pastāst lūdzu par savu komandu. Sarmīte un Andris ir, var teikt, tāds mums vienojošais visiem trījiem moments. Ir viena Rīgas vidusskola, kurā es mācījos vidusskolas posmā. Sarmīte ir mana klasesbiedra mamma. Savukārt Andris bija mans bijušais skolotājs, vēsture, politika, tiesības. Nu, un pēc kāda laika es tajā skolā pats strādāju. Tad arī viņš bija mans kolēģis. Nu, tagad mēs esam varbūt tikai nozariskie kolēģi, bet ne tiešiem. Tad, Rudolf, tu mērtiecīgi. Tad, kad tu saprati, ka tu gribi nākt uz šejieni, būt par kapteinu, mēs tādēļ tā, kas man varētu sēdēt pa labi, kas man varētu sēdēt pa kreisi. Un tad tu uztaisīji sarakstu no visiem cilvēkiem, kurus tu pazīsti. Saranžēju.
Protams, jā, punkti, jā. Oh, wow, kas pa schēmu? Excelī. Excelī vēl. Tā vēl mums vēl nav bijis. Ņemot vērā šīs brīnišķīgos abus trijo, manuprāt, mums sanāk šodien lieliska spēle. Šis ir pusfināls. Sarmīt un kungi. Katrai komandai ir 10 jautājumi. Katrs jautājums ir 150 punktu vērts. Atbildot uz jautājumu nepareizi vai izmantot papildu iespējas, punktu skaits dilst. Uzvar tā komanda, kur saglabā visvairāk punktu. 4 jautājumi būs ar 3 papildu iespējām, 3 jautājumi ar 2 papildu iespējām, 2 jautājumi ar 1 papildu iespēju, 1 jautājums bez papildu iespējas. 30 sekundes pārdomām. Spiediet pogu tad, kad esat gatavi atbildēt. Ja jūs to neizdariet 30 sekundžu laikā, es vairs nepiešķiru papildu iespējas, ja tādas jautājumā ir. National Geographic jūs grib iepriecināt, jums katram paskastītē 3 mēnešus būs žurnāls. Ja arī esat kopā visi un saņemat vienā paskastītē, visu varēsiet ar kādu padalīties. Kaimiņu, radu, draugu, kolēģi. National Geographic oktobra numurā lasiet, ka krīta karals T-Rex, viņa laiks ir aizgājis, kā izrādās. Un National Geographic iepazīstina ar spinosauru, kurš ir lielākais plēsējs, kas jebkad staigājis vai peldējis uz zemes. Un tāpat arī nākamā zaļā revolūcija par pārtiku, tās audzēšanu un ražošanu. Tas viss oktobra numurā National Geographic. Varam sākt komandas. Kā jau izlozējām, Rudolf, jums pirmais jautājums. Tas būs par mākslu. Prado muzejā līdzās ir novietotas divas Francisco Gojas gleznas. Viena no tām pazīst ar nosaukumu Apģērbtā maha. Kā sauc otru gleznu? Kaino maha. Tu zini tā? Tāda ir, bet vai viņa ir blakām, to tad es nezinu. Saki. Man, ja godīgi nav nejausmas. Spied vienalga un paņems uz 20. Nu, labi, mēs... Spānijā, jā. Tad 20? Jā, jo izskatās, ka varbūt varēs atbildēt. Nu, nezinu. Nu, labi, iesākumam 20 punktu papildu iespēju. O, mazā stresiņa pārvarēšanā. Glēzna sākotnēji atradusies hercoga de Godoy nama īpašā telpā, kur svešiem skatieniem bijusi paslēptais glēznas apģērbtā maha. Nu? Viņš ir paslēptā, varbūt ir atslēgs vārds, varbūt tu pareizi domāji. Nu, es zinu, ka tāda ir, bet tur ir tieši. Nu, tad šaujam, jā? Nu, nezinu. Šaujam, tad kā, kailā? Kailā maha. Labi, mūsu variants ir... Kailā maha. Rudolf, cik procenti tavā atbildē ir pārliecības? 35. 35%. Daudz vai maz šajā dzīvē. Kā kurā situācijā? Jūs tā loģiski izdomājāt? Nu, Sarmītē bija zināmas versijas aizdomas. Gojas dairadas cienītāji varbūt. Jā. Bet, nu, 20 punktu papildu iespēja, nu, liek domāt, ka tur ir kaut kāda saistība iespējams ar, kāpēc viņa paslēpta. Nu, iespējams, ka kādas dāmas kailumus varbūt nav visiem acīm, visām acīm bijis paredzēts rādīt. Gati, varbūt jūs esat bijuši Prado muzejā, kāds no jums? Nē. Manuprāt, arī, ka neesam, jā. Nav būts. Aha. Viss kārtībā, tā ir kailā maha. Šīs divas gleznes stāv līdzās, ļoti skaistas gleznes. Tā ka esat Prado muzejā, noteikti viņas apskatiet. Gati, jautājums jums par literatūru. Kā sauc galveno sieviešu tēlus Šekspīra lugā, kas uzrakstīta ap 1603. Gadu pēc itāļu rakstnieka Sintio 1565. Gadā publicēta stāsta motīviem? Tā, cik Šekspīram pa itāļiem? Bez Romeo un Džiulietiņa vēl kaut kas ir, ko viņš par itāļiem ir rakstījis? Viņam ir stāsts par, nu, par Dāniju, par pašu Angliju, bet par Itāliju patiesībā. Itāļiem nekā tur īsti nav. Nekā tā. Tad ņemot to pašu Džulietu varbūt, jā. Ko? Jā? Jā. Vai ņemot papildu iespēju? Jā. Nē, ņemam. Labi, nu, mums tātad pārliekot ātri, cik nu mēs Šekspīra lugas zinām, neradās atmiņā viena luga, kas būtu par Itāliju.
Un līdz ar to vienīgā tāda, ko mēs uzreiz varam nosaukt, ir Romeo un Džuljeta. Un tad līdz ar to tātad sieviešu tās Šekspīra lugā varētu būt Džuljeta. Džuljeta. Varbūt jums ir cits variants? Nu, es īsti nezinām, liekas, ka Šekspīram ir kaut kādas lugas saistītas. Man liekas, gan ar Veronu un Venēciju. Un tur tie sieviešu tēli noteikti ir daudz, tā kā tur varbūt ir kaut kas. Zem 10% atbildi, tā kā nav jēga būt minēt. Gāti atbildi nav pareizi. Šoreiz stāsts būs par Dezdemonu. Atcerējos tā, vai ne? ir tā vieta, jā. Nu jā. Ir Dezdemona. Pateicu priekšā, jā. Dezdemona. Otrais jautājums Rudolf komandai. Daba. Par kādām ugunīm dēvē atmosfēras elektrisko izlādi virs smailiem torņiem vai augstiem kokiem, kas viduslaikos bieži novēroti virs svētā Elma baznīcas? Kaut kas lasīts. Ir ņem vidējos 40. Nē, te nav vidējās 40. ir 60 minūtes. Ā, 60, jā. Nē, nu, protams, nezinu, pirmās man nav prātā, nu, dieva, jā, ugunis it kā. Nu, dieva, bet, nu... Spied. Ņemam papildu iespēju, jā? Jā. Nu, labi, mēs ņemam papildu iespēju, 60. Lūdzu. Atbildi var atrast jautājumā. Nu, tad jau svētās, Johaidī, nu. Mierīgi, tu padomā, ka tur varbūt saistīts ar kaut kādiem zibiņiem vai pērkoņiem. Nē, ir jautājumā, tā tad ir svētās uguns. Es domāju, noteikti tā kā. Ko tu saki, Andri? Neko nevaru. Svētās? Es to piekrītu. Jā, nu, jā, labi, nevilksim garumā. Svētās ugunis. O, kā tas skan, svētās ugunis. Gati, pieļauju, ja es būtu braucienā kaut kur uz Itāliju, viduslaikos es noteikti gidam prasītu, kas tas tāds ir. Elma ugunis. Jā, mēs izvēlamies otro vārdu. Jūs izvēlaties otro svētā vārdu. Elma ugunis, abi vārdi šajā gadījumā. Viņš izvēlas savus. Kāpēc? Tā tas ir, un tas arī fizikā, teiksim, ir šis termins arī tiek minēts. Svētā Elma ugunis. Manuprāt, tur tas ir Itālijā. Sinonīms viņam ir tā saucamā kroņa izlāde, jeb koronas izlāde, ja. Tāds kā vainags ap tiem, nu, teiksim, ap to torņa galu vai ap kaut kādiem, nu, tādiem izvirzījumiem, ja, teiksim. Tas liecinās par to, ka tūlīt būs negaiss. Nu, tā es varētu būt, jā. Ja šis jautājums būtu Gatim, atbildi būtu pareiza. Elma ugunim būtu pareizā atbilde. Gati, jums otrais jautājums. Notikumi. Kurā valstī šogad telekanāla Al Jazeera žurnālistam Austrālijas latvietim Pēterim Grestem piesprieda 7 gadus ilgu cietumsodu? Nu, par to laikam ļoti daudz ir runāts jau. Jā. Tā, Ēģipte. Ēģipte. Jā. Ēģipte. Jā, nu, esam daudz dzirdējuši gan televīzijā, gan arī par to daudz rakstīts. Viņš nav pat vienīgais, kuram ir šādi cietumsodi. Un šī valsts ir Ēģipte. Jā, par to tiešām ir daudz runāts. Pat mūsu speciāli korespondenti ir braukuši un par to taisījuši reportāžas. Ēģipte ir pareizā atbilde. 1350 punkti ir jums, Gati. 1330 punkti ir jums, Rudolf. Rezultāts ir ļoti līdzīgs. Trešais jautājums jums. Sports. Kuras valsts teritorijā sportisti veica aptuveni 17 km garu distances posmu vienā no šī gada velobrauciena Tour de France etapiem? Jā, mazā papildu iespēju, jo tur būtu Beļģija vai Itālija vai kaut kur Pirinejos iebrauc ārpus Francijas. Tā kā to valsti nofiksēsim. Jā? Jā. Nu, labi. Nu, labi, mums ir vairāki varianti, tad, nu, vajag mums druciņi izšķirties. Tad 30 punkti. Ir vairākas valstis, ja? Jā. Šo distances posmu sportisti veica vienā no Pireneju kalnu etapiem. Tad ir vai no Andora vai Spānija. Tad 17 km.
Es nezinu, ir Andora vai Spānija. Tā, es iespējams, Pirinejā kalnos. Vai nu Andorā vai Spānijā? Riskējām saki Andora. Nu jā, mums vienalga ir izšķiršanās, nu tāds, ka, es nezinu, 50 uz 50, līdz ar to, nu, labi, mēs domājam, ka valsts, kurā šis setups tika veikts, posms ir Andora. Andora. Jā. Rudolf, jums kā kapteinim bija jāpieņem lēmums. Bija divi varianti – Andora vai Spānija. Jūs atzināties, ka ir 50 uz 50. Kā jūs izšķīrāties? Nu, nē, nu Andris tā kā pats vairāk nosvērās pa labu Andorai. Andora arī ir maziņa valsts. Bet, nu, Andora ir maza valsts, nezinu, Spānija varbūt būtu intuitīvi liekas, varbūt vieglāk atbildi, nezinu. Spāņiem pašiem savu stūru. Nu, tā. Šādi tādi faktori. Es domāju, uzvarētājs Vincenzo Nibali noteikti teiktu, Andorā mēs nebijām. Mēs iebraucām mazliet Spānijā. Spānijā. Katalonijā, tur. Rudolf, vajag mazliet atpūsties? Domāju, ka nē. Vajag kā sportā. Nu, tieši atpūtas nāk pa sliktu. Pēc brītiņa būsim atpakaļ. Esmu atpakaļ spēlē, kur divas komandas cenšas vienu otru pārspēt, saglabāt pēc iespējas vairāk punktu, atbildēt tātad uz pēc iespējas vairāk jautājumiem un, protams, iekļūt mūsu spēles finālā. Gati, arī jums trešais jautājums. Temats – daba atjautība. Eiropā mazākais pūču dzimtas putns ir mazāks par apogu. Kā sauc šo putnu? Apodziņš mazāks. Varētu būt apodziņš. Mazā ausē nav pūcīt vēl, bet apodziņš ir mazāks, jo viņai ausis ir garāk. Man tā kā tas ir atjautības jautājums, tad droši vien, kad ir vienkārši mīkstinājumi. Nu, jā, apodziņš. Apodziņš izklausās ļoti labi katrā gadījumā. Jā. Labi, tātad mūsu atbilde, kas ir mazāks par apogu, būs apodziņš. Mazais mīļais apodziņš. Jā. Jūs to apodziņu sapratāt, tad, kad jūs izlasījāt, ka šis ir atjautības jautājums? Arī. Nē, ir redzēts arī. Mazais mīļais apodziņš ir redzēts. Dzīve, jā. Tas ir mazais mīļais apodziņš. Atbilde ir pareiza. Gati, trešais jautājums ir atbildēts. Jums ir mazliet labāks rezultāts nekā Rudolfam. Bet vēl priekšā septiņi jautājumi. Ceturtais jautājums jums, Rudolf. Popmūzika. Ar kādu vārdu pasaulē plašāk pazīst dziedātāju, kuras īstais vārds ir Anna Meja Buloka? Kompuļinies. Ievieti vairāk saprotams, nekas nav. Nu, ko? Varbūt 20 būs pamāst kaut ko, tur daudz tās dziedātājs. Tur ir mūsdienās droši vien pazīstami. Nu, labi, uzreiz ideju nav, vismaz nu, tādu stabilu. Līdz ar to nu, 40 punktu papildiespēja. Ar Bulokas kundzi tiksim skaidrībā. Sandra Buloka. Viņas diskogrāfijā ir 9 studijas albumi, to skaitā Acid Queen un Private Dancer. Zinu, jā. Tas labi, ka tu zini. Tīna Turner. Nu, jā, pa pēdējo laikam dziesma ir laikam arī sakrīt dziesmas nosaukums ar albumu. Līdz ar to mūsu atbilde ir Tīna Turner. Es ļoti gribu cerēt, ka šī atbilde uzlabos jums omu turpmākajiem nākamajiem sešiem jautājumiem. Tīna Turner ir pareizā atbilde. Es tagad sāku pie sevis domāt, pēkšņi, manuprāt, šī kundze šogad svinēs jau 75. jubilē. Diez viņa tikpat sprigani pa skatu augstspēšu kurpēs varētu nolaist. Sen nekas par viņu nav dzirdēts. Jā. Rudolf, jums ir 1140 punkti, Gati, jums 1350, ceturtais jautājums arī jums. Popmūzika arī. Šī gada 16. aprīlī apritēja 50 gadu kopš nācis klajā grupas debijas albums. Kā sauc šo britu grupu? Tā, kurš mums gads 1964. Tā paši,
Varbūt arī paņēmām 40. Okay. 70 reizes tur nopārstīties. 70 paņēmām, tad mēs zināsim droši. Tad mēs zināsim droši. Bet tur ir īsmā daudz grupas tajā laikā. Bet, protams. Labi, mēs zinām to pēc jautājuma izlasīšanas, ka tas gads ir 64. Gads, kad dibināta ir... Nē, kad nāca klajā debijas albums, jā. Bet varianti ir vairāk, un lai būtu pilnīgi droši, tad ņemsim mēs šoreiz lielo papildu iespēju 70 punktus. Lodzo! Grupas solists Miks Džegars šovasar atzīmēja savu 71. Dzimšanas dienu. Nu, tad ko? Spiedums sekas ir Rolling Stones, viss ir skaidri. Lielā papildu iespēja mums noteikti nepievīla, un 71. Dzimšanas dienas vinošais Miks Džegers nāk no grupas The Rolling Stones. Jā, 1964. Gadā, tāpat kā arī citus gadus, manuprāt, Britu salās rodas ļoti daudz un radās ļoti daudz grupu. Bet nu, šī bija viena no izcilākajām grupām, un joprojām, manuprāt, ir. Un joprojām, manuprāt, pat koncertē šur tur. The Rolling Stones ir pareizā atbilde. Tiešām 70 punkti, patērējāties, bet palīdzēja nešaubīgi. Slavas, uzvaras un laimes augstošie, jums piektais jautājums. Teātris. Atkal ir debesis pušu, laikam ielāpi jāuzliek tām. Ar šīm rindām sākas dziesma, kas kļūs par Latvijas Nacionālā teātra himnu. Kā sauc lugu, kuras iestudējumā skan šī dziesma? Lilijām dziesma, jā? Nu, Lilijāms izrāda, kā sauc lugu. Kā sauc lugu? Nu, Lilijāms. Rudolf, tu vilki ilgi, kad, lai nosauktu Lilijāmu. Tā taču tava mīļākā dziesma. Nu... Tev bija jāzina. Kalniņš laikam, ne? Jā. Nu, tāpēc, ka bieži gadās, ka tur kāds, zin kā... Dažreiz ir tur divi vārdi vai vēl kaut kas. Tu sanāk tā kā tām elmu ugunīm, jā. Lilijoms ir pareiza atbilde. Piektais jautājums arī Gata komandai. Celtnis. Kā mūsdienās sauc tiltu Rīgā, ko satiksmei atklāja 1957. Gadā? Tā, kur? Nē, Vanša bija pavisam jauns. Vācieks ir jauns, Diebnieks jauns. Akmens tilts tas ir. Salu. Salu tilts ir 70. Un dzelzceļa tilta atklāja uzreiz pēc kara, vai ne? Nē, dzelzceļa tilts jau bija pēc kara, viņu uzreiz atjaunoja. Un akmens tilta vietā bija pontona tilts. Jā, tad akmens tilts, jā? Akmens tilts. Tagad viņi sauc par akmens tiltu, jā. Jā, labi. Tātad mūsdienās šo tiltu sauc par akmens tiltu. Bet piezīme pie šī tilta tāda, ka viņu kādreiz sauc par Oktobra tiltu, un tā kā viņi atklāja Padomju Savienībā, tad ļoti daudzas lietas pieskaņoja, protams, kaut kādām gadadienām. Un šajā gadījumā šī te 1957. Gadā uz Oktobra apvērsumu gadadienu, ja, 40. Gadadienu šo tiltu svinīgi atklāja un nosauca par Oktobra tiltu tajā laikā. Jūs esat atbildējuši uz pieciem jautājumiem. Jūs esat viena kolektīva cilvēki. Manuprāt, mēs varētu aicināt arī citus kolektīvus. Nu, piemēram, departaments pret departamentu vai priekšnieki pret padotajiem. Partīsties. Jūs kā kolēģi labi jūtaties, vai ne? Omulīgi. Omulīgi. Tā kā varbūt, ja jums uzņēmumā ir brīnišķīgs sešinieks vai sliktākajā gadījumā brīnišķīgs trīnieks, piesakaties mūsu spēlē, sēdēsiet šeit VIP ložā aci pret aci un pārbaudīsiet sevi mazliet citos apstākļos. Skatītāji, esam spēles pusē. Katra komanda ir atbildējusi pa pieciem jautājumiem. Spēlē pieslēdzaties arī jūs. Jautājums jums šovakar skan šādi. Rudens saugrieži, kad ievākta raža, tiek svinēti. Variants A – Mārtiņa dienā vai variants B – Miķeļa dienā. Pareizo atbildi sūtiet mums īziņā. Tajā rakstiet VIP, palieciet atstarpi, tad nu A vai nu B un sūtiet uz numuru 159. Rudolf, esat mazliet iedzinējos? Spriedzīti. Spriedzīti ir. Es joprojām jums novēlu, kā jūs sākam atzināt, iegūt uzvaru, laimi un slavu. Sestais jautājums. Daba, geogrāfija. Kā sauc salu, kuras teritorijā atrodas ezeri? Lohorips un Lohderks. Kaut kur uz... Ziemeļiem. Jā, salu, ne valsti. Salu. Nu, kaut kur Skandināviju vai Britāniju. Bet ka Loh ir
Sala. Ir spiedumi. Kaut kā 40. Spiedumi. Labi, nav mums tik precīzi skaidrs, līdz ar to, no jā, tad vidējo 40 punktu papildu iespēju. Belfāsta, tā sauc lielāko pilsētu salas ziemeļdalā. Tā ir Ziemeļīrija, bet tā ir Lielbritānija. Bet sala? Nu, te tagad cik juridiski precīzi tā atbild? Nu, viņi man arī Britu salas, manuprāt, ka tā ir Lielbritānijas sala. Nu, labi, tad mums atbilde būs Lielbritānija. Lielbritānija. Cerot uz tādu jautājumu, cik juridiski, cik interpretācija cik liela. Cik geogrāfiski. Jā. Politiski apvienotā karalistē. Jā. Jā. Andrī, ko jūs pasniedzat jauniem cilvēkiem? Nu, vēsturi un citus priekšmetus. Jā. Vēsturi, viņu vidū nav geogrāfijas? Nav viņu vidū geogrāfijas. Tā noteikti būtu noderējusi. Jā. Gat, kā jūs domājat? Tā ir Lielbritānija. Tā ir Īrija, sala Lielbritānija. Ja runa iet par salu, tad tā ir Īrija. Sala kā teritorija. Nu, sala. Jautājums Zemes gan gabals. Šādi. Kā sauc salu? Jā. Tad jūs teiktu Īrija? Jā. Īrija ziemeļpļēks. Mums to divas ziemeļīrija. Rudolf, zvans geogrāfijas skolotājiem. Kādam labam kolēģim. Pareizā atbilde ir Īrija. Jo ziemeļīrija ir ārpus. Nu jā. Sestais jautājums. Arī jums, Gati. Mūzika. Kā sauc operu, kuras oriģināli iestudējumu brīvdabas izrādē varēja vērot arī šī gada Latvijas opera mūzikas svētkos Siguldā? Tā. Nebija Sigulda. Sigulda nebija. Kā sauc operu? No operas nav daudz. Nē, bet no kur tur brīvdabā? Sigulda bija. Es domāju, ka ņemam 70. Ņemot ārā to, ka Siguldas opera nebija. Opera svētki nav. Jā, nu mēs, diemžēl, neesam bijuši Siguldā. Opera mūzikas svētkos ir būts opera mūzikas svētkos citu vietu. Mm-hmm. Līdz ar to neesam dzirdējuši, manuprāt, jā, par to, kas varētu būt brīvdabas izrāde. Un tāpēc izvēlamies atkal drošāko variantu 70 punktus. Lūdzu, pagājušais tas nostrādāja perfekti. Žorža Bizē populārās operas libreta pamatā ir franču rakstnieka Prospera Marimē, tāda paša nosaukuma novele. Paņem vēl 30. Paņem vēl 30? Obligāti. Tā, labi. Sākam ar to, ka tas ir kaut kas franču valodā. Žizē vai kaut kas tam līdzīgs. Stop. Bizē neres raksta vienu operu. Te mēs varam iebraukt tāpat kā Šekspīra uzās. Jā. Vai vēl bišķi? Nu, diemžēl kultūra nav mums stiprākais lauciņš. Tāpēc nekas cits neatliek, kā mēģināt pieplusot vēl 30 punktus. Varbūt, ka tur būs kaut kāds āķītis. Mikaēlis lomu izrādē atveidoja Maja Kovaļevska, bet Eskamiljo lomu franču opera dziedātājs Piers Yves Privot. Nu, tādu Parīzes diemās kadrādašanā, protams. Nē. Pasargi divus. Labi, tā. Tad ir Eskamiljo. Carmen. Nu, atsalabā Carmen. Nav galvenās lomas, jā. Bet ir plakus lomas nost. Jā? Jā. Ko padarīsi? Labi, nu, vismaz kaut kāds variants mums šim jautājumam ir. Ne, jūs sejā ir smaicis, visi kārtībā. Jā, esam izmantojuši liederīgu laiku, ko mums dod arī papildu iespējas, ne tikai to tekstiņu, bet arī tās sekundes. Un nonācām līdz secinājumam, kad iespējams tā varētu būt Carmena. No, es vienmēr esmu dzīvē uzskatījis, ka veiksmi ir jānopelna. Padomājiet varbūt arī jūs, ko jūs esat tik ļoti labi izdarījuši, ka veiksme atnāca īstajā laikā un īstajā vietā. Tā ir Carmena. Paldies. Atbilde ir pareiza. Oi, vīri, kā jums noveicās. 1180 punkti ir jums. Rudolf, jums ir 990 punkti. Jums vēl 4 jautājumi. 7. Ievērojami cilvēki. ASV prezidenta amatā ir bijuši divi politiķi uzvārdā Bush, kā arī divi politiķi uzvārdā Eisenhowers, Roosevelts vai Kennedys. Kennedy bija divi taču, ne? Nē. Man bija Kennedys, bija viens, ko nošāli. Prezidenta, lūk, ir pareiz atbildi. Jā,
Nu, pareizi atbildi Rūzvelts. Rūzvelts? Teodors un Franklins. Varat nosaukt arī vārdus? Teodors un Franklins. Nu, Andris precizē. O, vēsturnieks, es atvainojos. Jā, Teodors un Franklins. Teodors un Franklins. Gati, jūs arī vēdat ekskursijas. Uz Ameriku? Jā. Jā, ir būts. Bet, jā, nu, mēs piekritīsim pretnieku komandai, ka tas varētu būt Rūzvelts uzvārds. Andri, tavu vēsturnieku zināšanas noderēja perfekti. Rūzvelts ir pareizā atbilde. Jūs joprojām saglabājat 990 punktus. Intriga joprojām saglabājas. Gati, arī jums septītais jautājums. Pasaules valstis. Svizra, tā šo valsti sauc vienā no šīs valsts oficiālajām valodām. Kā šo valsti saucam mēs? Nu, vairākas oficiālās. Viņam četras valodas un retoromāņu varētu būt īstā. Svizra. Un varbūt paņem 20 punktus, lai pavisam droši. Un Skriperija, piemēram, Albānija, tur ir kaut kāds jocīgs. Nu, paņemam 20. Labi, mums ir variants par Šveici, bet mēs viņu pārbaudīsim ar 20 punktu papildu iespēju. Valsts starptautisko ISO kodu veidot tās latīniskā nosaukuma pirmie burti CH. Jā, nu šeit diskusijas mums vairāk nebūs. Tā ir Šveice. Konfederatija Helvetija CH. Atbilde ir pareizi. Tā ir Šveice. Gati, jums ir 1160 punktu. Rudolf, jums ir 990. Intrigi joprojām saglabājas. Katrai komandai vēl pa trim jautājumiem. Astotais. Rīgas Celtnis. Kā sauc tēlu, kura skulptūra kopš 2007. Gada atkal redzama kādreizējā Vidzemes bruņiniecības nama fasādē? Sāksim ar to, kas, kur ir un kas ir Vidzemes bruņiniecības nams. Kā man to vajadzētu zināt, tad līdz fasādē nevaru uzreiz pateikt. Un jautājums, kurā pilsētā viņš atrodas? Nē, Rīga, viņš teica par Rīgu. Tad 70 vai 30? 30. Nu, labi, mēs ņemam 30 punktu papildu iespēju. Ņemot vairāk, tā Rīga varbūt. Mūsdienā šajā namā darbojas Latvijas Republikas Saima. Nekad nebūtu zinājis to. Un kas tur ir ēkabīlā? Tur ir... Šo man vajadzēja zināt. Tur ir fasādā, kur tu garām ej? Es tur garām eju, jā, bieži, bet... Tas ir bijušais Livonijas ordeņa nams, manuprāt, un kas tā. Tur ir tajā fasādā, jā. Un ir kaut kas tiešām. Kura skulptūra, bet 2007. Gadā viņa tur ir. Nezinu. Tad salīdzinoši jauna. Jā. Atkal redzam. Neesmu ieskatījies. Atkal redzam 2007. Gadā viņa ir atjaunota. Viena lieta, es vienkārši vienu, kā Rīgas dibinātāja bīskapa Alberta. Rudolf? Nu... Ņem Rīgas dibinātāja. Kā sauc tēlu? Nu... Mēs atbildēsim viltīgi. Bīskaps. Ir kā bruņinieks, bet te bija. Nu, jautā tēlu. Nu. Saka tā, bīskaps kā tēls kaut kur, vecrīgā. Jā. Varbūt ir vēl. Vai Jākabielu, nu, Rīta Miglā. Nu, variantu vienkārši, es nezinu, kas varbūt tur ir ordeņa mistrs. Es domāju, ka noteikti jums turisti uzdos, a, kas tas ir, jā? Kad tika uzbūvēts šis Vidzemes bruņniecības nams, tika atklāts, tur bija arī ļoti slavena vīra figūra. Tas gan nebija Rīgas dibinātais bīskaps Alberts, tas bija viens no slavenākajiem Livonijas ordeņa mestriem, Valtera von Plettenberga figūra tur bija. Nu, nodibinoties Latvijas valstī, protams, viss vāciskais tika aizslaucīts vēstures mēslainē, un Plettenberga vietā tur tika izveidots vācplēšu tēls. Padomi gados tur bija tukšs, tur Ļeņina neielika. Vai, teiksim, vai pelšu, vai stuču, tur neielika, kaut kā palika tukštā. Tur stāvēja tāda brīvā aila, ja. Nu, un tagad atkal tur ir Lāčplēsis atjaunots. Ivar, paldies, nav ko piebilst. Lāčplēsis būtu pareizā atbilst. Bīskaps nedarēs. jā, Rudolf, 840 punkti. Jums, manuprāt, nav citu variantu, kā uz 9. 10. Jautājumu atbildēt perfekti, lai iegūtu, kā jūs teicāt, slavu un uzvaru. Gati, jums 8. Jautājums. Sports. Kurš no skeletonistiem brāļiem Dukuriem ir augumā garākais? Tomas vai Martins? Nu, tā ir spiedi ļoti roku. Vienkārši. Martins ir īsāks un skeletonā tas viņam dod
dod priekšrocību pār Tomasu. Ja sākotnēji Tomas bija vecāks un meistarīgāks, tad šobrīd Martins labāks. Tātad, kurš no Skeletons tiem brāļiem Dukuriem ir garākais, tas ir brālis Tomas Dukurs. Tomas ir garāks par Martinu. Atbilde ir pareiza. Skatītāji, mums vēl spēlē atlikuši 4 jautājumi. Tātad divi katrai komandai. Gatavosimies spēles noslēgumam. Esam mazliet atvilkuši elpu, turpinām mūsu spēli. Katrai komandai vēl pa diviem jautājumiem. 3-1 noskaidrosim, kura komanda iekļūs finālā. Rudolf, jums 9. jautājums. Notikumi. Vienā no turistu visbiežāk apmeklētākajām pasaules valstīm šī gada maijā notika militārs apvērsums. Nosauciet šo valsti. Turistu apmeklēt. Viņam mazo iespēju. Tas mums arī punkti. Nu labi, nezinu, man mūsuprāt pietiekami daudz tādu valstu, man tā liekas, ir, kas iedzem apmeklētākajām valstīm, bet nu tad 20 punktu papildu iespēju. Lūdzu. Par karstāvokļu ieviešanu šajā Āzijas valstī paziņoja armijas komandieris Prajuts Čanoča. Āzija. Varbūt Birma, varbūt. Tur jau neapmeklēta. Birma apmeklēta? Nav apmeklēta. Jā, bet trakam, lai tu brāk. No Āzijas valsts. Āzija. Tālija austrumi izskatās, ka nav kaut kur. Kaut kas no tam pasvistamajā tagad bija. Āzija vispār daudz turismu. Šitā te ir Tibeta. Tibeta nav valsts. Nu, paņem 40. Jā, 40. Nu labi, 40 vēl tad. Lūdzu, Rudolfa. Siāma. Tā šo valstu sauc līdz 1949. Gadam. Taizem. Atbildi Taizem. Taizem, manuprāt, ir desmitniekā no apmeklētākajām valstīm turisti. Cieniekā, jā. Ir arī pieciniekā pat. Jā. Oho. Jā. Taizem ir pareizi atbildi. Protams, Siāma pateica visu priekšā. Gati, arī jums 9. Jautājums. Tas būs par kīno. Kā sauc Russell Crowe atveidoto titulomu režisora Darena Aronofska jaunākajā filmā? Ceturtais jautājums mums jau par kultūras tēmu. Kino. Nu, ko? Russell Crowe kaut kāds skarbējs Džeks jau vien tur būs. Titulu. Ne, viņš, piemēram, pārsvarā viņš ir galvenais. Nu, varētu būt, pieņemsim kaut kāds šitas dzels. 5. Tā kā nav īsti laika daudz filmas skatīties, tad droši vien, ka filmu mēs zinām, bet uzreiz idejas nerodās un paņemsim atkal drošībai 70 punktu iespēju. Kritiķi atzīst, ka grēku plūdi un šķirsta būvēšana filmā atainota mākslinieciski spilgti un pat episki. Nu, un tad ir tikai kā sauc atveidoto titulu, un tad viņš ir nos. Bet skaidra lieta. Jā. Es nezinu tikai tādu filmu. Bija. Jā. Nu, tad tā kā loģiski būtu, ja grēku plūdi un šķirst, tad droši vien, kad tas ir, tā ir runa pa nosa šķirst, un tad titulu loma, tad varētu būt, ka viņš ir nos. Nos ir pareizi atbildi. Specifiks. Rudolf, jūs komandai pēdējais jautājums šodien. 10. Mūzika. Cik gadu šogad apritēja kopš Wolfgangs Amadejs Mocarts, tolaik izslavēts kā brīnumbērns, Versaļas pilī sniedza koncertu Francijas karalim Ludviķim 15. Tad Ludviķis 15. Tas ir 18. Gadsimts, kaut kur 18. Gadsimta vidus. Mocarta dzīve diezgan īsi, 18. Gadsimta otrā puse, tālāk rēķiniet kaut kāds 1774. Tipa līdz 2000. 14. Kaut kāda apaļa tur varbūt ir. Ja tur nu, paņemam 30. Labi. Jā, mums tāpat kāds. Nu, labi, nav, tur tik daudz laika nav, lai... Kaut kāds 250 gadi varbūt. Nu, 30 punktu papildies. Šo koncertu Mocarts sniedz dienā, kad līdz viņa 8. Dzimšanas dienai vēl bija atlikušas vairākas nedēļas. Nu, labi. 250 kāds arī. Kaut kur atmiņas dzīlēs, iespējams, mums kaut kur ir dzirdēts, ka varētu būt 250 pareizi atbildi. 250?
gadi. Jā. Kaut kur mēdījos varbūt paslīdējis garām šis skaitlis, bet nu... Rudolf, šajā gadījumā piedod par familiaritāti, bet štrunc ar mēdījiem. Tev vajadzēja ļauties Andrim. Andris bija perfekti visu izrēķinājis. Pilnīgi perfekts secinājums. Viņam sanāca 260, ne jābūt apaļā, tad 250. Viņš ir vēsturnieks. Viņš ir vēsturnieks. 260? Nē, nu labi. Viņš ir izkārtībā. Atbilde ir pareiza. Ir 250. Kā nojauts? Nē, viss labi. Gatari jums. Pēdējais jautājums. Desmitais. Ievērojami cilvēki. Nosauciet ievērojumu latvieti, kurš dzimis 1825. Gadā Ārlavas pagasta vecjunkuros. Viņš ir Ārlavas pagasta. Mozojus neesmu, bet gan jau kartu. Ārlavas, kur bija Ārlavas pagasts? Tas ir 10 gadu pirms barona. Kur bija Ārlavas pagasts? Desmit gadu pirms barona. Fiksas 570. 70 jau? Jā, jau 70. Principā jau starpība nekāda. Jā. Labi, nu, šobrīd mums jautājums nedod opcijas un nav arī dzirdētas. Es pats personīgi neesmu bijis arī muzejā, kas būtu Ārlavas pagastā. Tad 70 punkti papildi iespējams noderētu. Latvijas pirmās brīvvalsts laikā viņam par godu nosauca pilsētu, jūras skolu un tolaik lielāko Latvijas ledlauzi. Jā, tas ir Krišāns Valdemārs, vai ne? Protams. Jā. Tam nav ko runāt. Jā, nu, papildi iespēju mums perfekti visu pateica priekšā. Tātad jau pilsēta Valdemāra pils un tas ir Krišāns Valdemārs. Un arī ledlauzes bija. Jā, patiesībā jā, Ārlo taču ir tajā galā. Tieši tā. Būt feins pārgājiens pretī rudenim. Atbilde ir pareizs, Krišāns Valdemārs. Gāti apsveic, jūs ar 1020 punktiem tiekat finālā. Rudolf, 750 punkti. Tikāt pie uzvaras netikāt, bet pie slavas vismaz tikāt. Andri, Dafne di Morie, stāsts par putniem. Ārkārtīgi aizraujošs stāsts. Kabatas izmērs jums vienmēr liks atcerēties par 250 gadiem. Sarunāts, paldies! Rudolf, nekas nav šajā dzīvē beidzies. Viss tikai sākās. Jūs Cerams. Vēl varat droši startēt otro reizi. Skatītāji par jums var balsot. Jo spēlējāt jau jūs labi. Skatītāji, jums patika Rudolf komandu. Balsojiet par viņiem. Izņā lieciet kom, tad lieciet atstarp cipara 1 un sūtiet uz numuru 159. Iespējams, mēs tiekamies vēlreiz. Sarunāts, pārdomājiet, kur nošāvāt greizi, ko izdarījāt nepareizi. Savukārt ar Gati mēs ar jums tiekamies... finālā. Bet vēl uz atvadām Zvaigznes ABC dāvā labas grāmatas. Laimes projekts, jeb kāpēc es pavadīju gadu cenšoties dziedāt no rītiem, iztīrīt sienas, skapis pareizi strīdēties, lasīt Aristotelu un vispār būt vairāk prieka dzīvē. Un arī Guillaume Smisso rītdiena. Un vakaros nelasiet viņu. Ja? Lasiet no rītiem labi. Skatītājs ļoti cer, ka jūsu kolektīvs noteikti saglabāja 1500 punktu. Tas ir atbildēji uz visiem jautājumiem. Bet jums ir pašiem kāds labs jautājums un iespējamiem variantiem, un, protams, ar pareizu atbildi, padalieties ar mums un ar VIP ložas dalībniekiem. Lasiet grāmatas, baudiet rudeni, tiekamies pēc nedēļas, mums otrs pusfināls. Atā!